Malači Liepainieki! Es droši varētu teikt, ka Liepājā ir ne tikai dzīvusi, bet izaugusi jauna un skaista tradīcija. Jo īstenībā, jebkura lieta, kas liek mums izkustēties no mājas, kas liek elpot svaigu gaisu, aktīvi kustēties, tā ir apsveicama un veicināma. Jo aktīvs dzīvesveids ir tāds atslēgas vārds labai pašsajūtai. Es šodien gribu arī teikt lielu paldies biedrībai Veloronis par iniciatīvu, jo tā tiešām ir iniciatīva un uzņemšanās šo visu organizēt, pierādīt, parādīt, saicināt, tiešām Malaču un sadarbībā ar sporta pārvaldes komandu, es domāju, būs brīnišķīgs un jauks pasākums. Un es ar sporta pārvaldes vadītāju Ārtu Lakstiņu, mēs izdarīsim tādu lietu, kad mēs iemēģināsim distances, lai jums pēc tam ir drošākā un labāka un ātrāka peldēšana. Tā kā uzmanība. Mēs varam? Jā. Mēs varam aplodēt, ka viens, kā es jau pieminēju iepriekš, nav peldējis. Ārts Lakstiņš pagājušā gadā iekāpa Bebeliņu ezerā, Bebeliņu ūdens stipro skrējienā. Viens izcils cilvēks arī Liepājā un arī Ārts Lakstiņš, protams, aplaušam kungiem! No malas izskatās, ir gatavi pievienoties šeit programmā. Kāda sajūta? Ar mūzikas pavadījumu arī esiet gatavi. Kā liekas, ka enerģija lēnām nāk apakaļ, jo tāds sajūta. Bet tikmēr jau gatavojas arī saviem peldēties. Ceru, ka jūs redzējāt arī savu programmu. Jums ir uz Kāda sajūta? Rakstīts, cikos ir jāpēr 25 metru braucā. Diezgan vaiprātīgi. Pirmais peldējas dāmā. Bet tagad ir labi. Vai tu aicini citus turpmāk arī iet peldēt? Jā, super. Laikam tagad tieši šajā brīdī sākās tas labais moments, ka pelda īstenībā ir augsts. Kur ir tā burvītā zemes peldēšanā? Tas draugu loks arī dzēna un tas augstais stūrs. Ko tas dod? Dod daudz ko, prieku dod. Asteri ir aizgājusi nāks dziema ar rūņa lietām. Kā es solījusi Latvijai peldēt līdz 80 vismaz. Cik šobrīd ir? 72. Vēl 8 gadus jāturā nav tik dosīgi. Man prieks, ka tik daudz cilvēki ir atbraukuši uz šo pasākumu, jo tiešām organizēt to bez ledus bija diezgan sarežģīti, un tad jācer, ka viss izdosies un izskatās jau, ka izdodas ļoti labi. Pasākums Liepājā notiek. Un otrais čempionāts Liepājā norisinās. Mums prieks. Nākošais gadu, es domāju, mēs katru gadu uzliekam jaunu latiņu. Es ceru, ka nākošais gadu piedalīsies arī citu valstu pārstāvji. Jā, ar to ledu mums sanāca ļoti grūti, jo līdz pēdējiem brīdam solīja. Pēc tam aizcīst. Kas ir šie pontoni, var droši pastāstīt? Pontonu sistēmu mēs sarunājām ar Nacionālo spēkiem, kuriem patīk ziemas spēlētāji. Un viņi iedeva mums, un mēs paši uzstādījām, un darbs bija ļoti liels pie šīs peldusēju uzstādīšanas. Liepāja ir labākā vieta pasaulē, īpaši ziemas peldētājiem. Vienīgais peldējums dienas kārtībā kā nākamais Aleksandrs Jankovs, Gits Mažurs, Gits Latvijas.